Jau 5 gadus Latvijā to pietveri unikālam klavierēm. Katrs instruments tiek veidots vienā eksemplārā un nonāk ekskluzīvās privātu kolekcijās visā pasaulē. Darbs ir ļoti rūpīgs un prasa vairāku mēnešu ilgu darbu. Turklāt latviešu meistari pierāda, mēs varam izdarīt to, ko daudz viet citur pasaulē nespēj. Turpina Diāna Aboltiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Nelielā ražotnē Berģos jau 5 gadus vairāku profesionāļu komanda no mēbeļu izgatavošanas pārgājas uz klavieru ražošanu, radot unikālas Paula Henningsena dizaina klavieru ietvarus pēc Dāņu kompānijas pasūtījuma. Jau pirms 5 gadiem Dāņu puse Sorens Vincents Svensens uzrunāja mani ar jautājumu. Sākumā tas bija tā kā par šīm Paula Henningsena mēbelēm. Un tad vienā brīdī viņš jautāja, vai mēs varētu arī klavieres. Es apņēmos to, jā, nu kāpēc nē? Pirmās klavieres, ko mēs izgatavojām, būtībā laikam arī ir šīs, kas ir uz šī te vāka. Šiem klavieru ietvariem izmanto pamatā kļavu, riekstkoku vai osi. Vienas klavieres top aptuveni 4 mēnešus. Vairāk par 10 klavierēm gadā uzņēmums nevarētu izgatavot, jo process ir ilgs un rūpīgs. Tieši top klavieres. Saucamais upright piano, kura dizainu pilnveido latviešu stikla mākslinieca Anda Munkevica. Tapis viņas izgatavots stikls, lietais stikls, kas kā vāks nākstām šim klavierim priekšā. Tur būs arī būs apgaismojums, un šobrīd viņa ir vēl tikai tā teikt, izgatavošanas stadijā, bet jau jūnija sākumā viņas tiks eksponētas Ķelnē, IMM izstādē. Šādu ekskluzīvo klavieru izmaksas svārstās no 50 līdz 200 tūkstošiem eiro, taču tām gala cenu nosaka Dānijas puse. Dāņu pusē viņiem ir tāds slēpts mērķis, ka varbūt reiz šis te Bau piano būs arī Sidnejas operā, jo tā līdzība tam Paula Henningsena dizainam ir ļoti liela, bet Paula Henningsena dizainētās klavieres ir tapuši pirms Sidnejas operas. Pagaidām Latvijā nav veikts neviens pasūtījums, tikmēr liela interese par šīm klavierēm ir Ķīnā. Klavieres ir aizceļojušas arī uz Japānu, Ziemeļameriku, ASV, Kanādu, Austrāliju un citu vietu. Šāda te dizaina klavieres tiek arī Leipcigā, Blutner firmā, bet salīdzinājumu šis te vāks viņiem tiek izgatavots no alumīnija, viņi to nevar izveidot no koka, bet šos te mēs gatavojam no koka, tā kā tas ir bijis oriģinālajām klavierēm, kas savulaik ir tapuši Dānijā. Kolekcionāriem visā pasaulē ir liela interese par šīm dizaina klavierēm, kuras rotā izliekts stikla vāks, un klavierēs iebūvēts pašspēlējošais mehānisms, ko var vadīt pat ar telefona aplikāciju. Tas nozīmē, ka nemaz nevajag mācēt spēlēt, tikai baudīt skaņu. Diāna Aboltiņa, Kaspars Rudzīts, Zemgales reģionālā televīzija.